Latvijas Banka apbalvojusi 4 studentu zinātniski pētnieciskos darbus. Lai gan pirmā vieta konkursā netika piešķirta, otrajā vietā ierindoti 2 darbi. Vienu no tiem izstrādājis Latvijas Universitātes students Kārlis Villerts, kurš konkursam iesniedzis pētījumu par izglītības ietekmi uz algu Latvijā. Principā galvenie secinājumi tad vispusēji tas, ka izglītībai ir statistiski nozīmīga un pozitīva ietekme uz algu un ka tie Latvijas rādītāji ir līdzīgi ar OECD valstu video rādītāju un citu augstu ienākumu valstu rādītājiem. Vēl interesanti secinājumi saistīja to, ka Latvijā ir izteikti augstākās izglītības pievienotā vērtība. Proti tas, ka cilvēks iegūst augstāku izglītību, visticamāk veicinās viņa algas kāpumu nākotnē. Pa konkursu es jau zināju sen un uzskatīju, ka darbs ir atbilstošs. Manuprāt, tā ir lieliska iespēja parādīt sevi zinošiem cilvēkiem, parunāt diskusijas arī ar bankas prezidentu. Un, manuprāt, tas ir labs solis priekškarjerā. Latvijas augstskolu studentu zinātnisko darbu konkursā ar otro vietu godāgots arī Rīgas ekonomikas augstskolas studentu Kārļa Ločmeļa un Daniela Mititela darbs, kurā analizēta Krievijas finanšu krīzes ietekme uz akciju tirgiem. Mēs ar kolēģi Danielu pētījām, kā Krievijas krīze ietekmē Eiropas un Amerikas akciju tirgus. Un mēs pētījām, kā tieši gan atdevis kanāls ietekmē, gan kā cena kanāls, gan kā svārstība kanāls ietekmē šos trīs tirgus. Mēs pētījām ilgtermiņa sakarības un tā teikt īstermiņa sakarības. Mums nevajadzētu nenovērtēt to spēku, kas ir Krievijai. Un tas nav izlēts, tas spēks, tāpēc, ka ir tās sankcijas, gan no Krievijas puses, gan no Eiropas un Amerikas puses. Tā pati krīze var ietekmēt mūsu Eiropu ļoti, un ja tā krīze turpinās, tad tā sēks var arī atspūgļoties uz mūsu tirgu. Man ir tiešām liels prieks, tas, ka kāds novērtē to darbu, ko mēs esam ielikuši, jo tas modelis, ko mēs izmantojam, lai analizētu to krīzi, tas netika mums arī mācīts, tā teikt, skolas solā. Un tiešām prieks par šo. Savukārt trešajā vietā ir Rīgas ekonomikas augstskolas studentu Aleksandru Balzinu un Germanu Lapsas pētījums par naftas piedāvājumu un pieprasījumu šoku ietekmi uz Baltijas valstīm. Šogad konkursā tika iesniegti 11 darbi, kuru autori ir 16 studenti no 4 Latvijas augstskolām. Mēs redzam, ka tā darba kvalitāte nemitīgi pieauga ar katru gadu. Un šogad iesniegtie darbi jau salīdzinoši bija labāki par iepriekšējiem. Pētnieciska kvalitāte mani ļoti pozitīvi pārsteidza. Un man bija tiešām liels prieks lasīt šos darbus, jo varēja redzēt, ka daudziem studentiem bija ļoti izcila izpratne par ekonometriskām metodēm, tad par tām metodēm, ar kuru palīdzību tiek pārbaudītas noteiktas ekonomiskas hipotēzes. Varēja redzēt, ka viņi to saprot, viņi tas metodas saprot un māk pielietot. Tas ir ļoti pozitīvi. Latvijas Banka 2014.–2015. Studiju gadā rīkoja jau 13. Latvijas augstskolu studentu zinātnisko darbu konkursu. Tā mērķis – veicināt Latvijas un Eirozonas tautsaimniecības makroekonomisko problēmu apzināšanu un analīzi, iesaistot šajā darbā spējīgākos jaunos ekonomistus.